šobrīd, kādā fiziskā formā Kaspars ir pirms 20, kurā? Septembra 21. septembra. Jā. Nu, es jau bieži vien brīnos par to, kā viņš var būt tik labā formā. Nu, tas man pārsteidz. Kas par to liecina, ka viņam ir laba forma? Tas cik stipri viņš sit. Un tas, kā viņš kustās, kā viņš trenējās, tā pašradēva treniņos un disciplīna, tas viss ir kopums tam. Jā, jā. Un tā būs revanša cīņa. Jā, jā. Kāpēc revanš, jūs viņu piespiedāt, es domāju, to, ko tu pirmo reizi, to, ko tu pirmo reizi sakāvi ringā, jā? Jā. Un mēs varam atgādināt, ka tas bija Daniels Riekstiņš, hokejists, par tevi 16 gadus jaunāks, Kaspar. Vai tam viņš, kaut kas vai... Viņš uzprasījās uz revanšu. Es ļoti atvainojos, protams, negribu pārtraukt, bet vai tas kaut ko nozīmē 16 gadu jaunāks? Nē, absolūti neko. Labi, ok. Absolūti neko. Viņš uzprasījās pats? Nu, tad... Es varu drusiņu no organizatoriskā viedokļa projekta cīņas bija ļoti liela ažiotāža un daudz komentāru bija par to, ka Riekstiņš pavēla ielicis cīņā un ka ja viņš būtu sagatavojies, tad varbūt būtu savādāk. Nu, tad mēs dosim to iespēju viņam pierādīt, vai būs savādāk vai nebūs savādāk. Jā, bet zin kā, nu, ja es esmu no Riekstiņa komandas, piemēram, ja, un es skatos, kā Kambal pavadīs vasaru, tad es saku, vēj, tur nekā nebūs, tur nekā nebūs. Nu, paskatāmies. Nu, tā, piemēram, nu, Angry Birds. Es saprotu, ka tu esi ierunājis kaut ko no Angry Birds multens. Muskuļoto ērgli. Muskuļotais ērglis. Aizdomājieties. Tad, citāts, tev noteikti atmiņā ir kaut kas. Muskuļotais ērglis, saka ko? Tur nebija daudz. Lai gātri ierakstījām, tas bija tā hop-hop. Tā kā cīņas tavs, jā. Fiks, jā, fiks, fiks, ātri, ātri. Tā, ko tu vēl esi darījis šajā vasarā? Jā, tiesājis kaut ko? Tiesājis Slamdank. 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 Skaidrs. Vēl? Spēlēja voļuku, jā. Starp citu, Samoilovs bija pirms brīža, es viņu tev pārdevu viņam. Jā? Jā. Viņš saka, ka varot iemācīt tevi spēlēt pludmales volejbolu. Nu, vispār mans treneris, jūs redzētu mani treneri. Jā. Un viņš saka, ka tev vajadzētu PBB, nu, taisīt basketbols, box, speech. Jā. Tā kā. Ir varianti. Jā. Ir varianti. Bet Geni gatavs, viņš ir gatavs iemācīt. Interes ir? Par to. Ir, noteikti. Jo viņš saka, veterānu čempis izcils. Tu ideāli atbilst tajā kategorijā. Pēc boksa būs ko darīt. Jā, taisnība, taisnība. Nu labi, boksa, pagaidu, nu, ko mēs vēl skatāmies, šie labdarības pasākumi. Jā. Jā, pastāsti, kas tas ir tāds? Nu, tas ir bērnam ziemeļi, un tā ir vairāk tāda Kristapa iniciatīva, bet kur daudz cilvēki ir ieraudzījuši to foršo, foršo veidu, kā palīdzēt bērniem, kā būt kopā, kā tur savākt uz 1. septembra kaut kādas barbekju. Tad es palikus tādu tradīciju pirms cīņām vai jebkurā citā kaut kādā laikā mēs tur dodamies, nodam treniņus kopā, kaut kādas barbekju. Nu. Kristap, kāpēc tev tas ir svarīgi šādā formā palīdzēt bērniem atbalstīt? Tas svarīgi, nesvarīgi. Zinām, mums tas mūsu sports ir diezgan vientuļš un tu visu laiku esi viens pats, tu dzīvo kempā un gribās kaut kādas tās emocijas saņemt, dot un otrs ir tas, kad savu atpazīstamību, ko tu iegūsti ar sportu, tu vari izmantot vai tirgojot postas Instagramā vai darot kaut ko labu un man apkārt ir tādi cilvēki kā Kaspars, nekur tur ir Bukarti un Agneta un mums visiem tas ir liels gandarījums un bērniem tas ir liels patiesis, liels un īsts prieks, īsts emocijas.